Esiet sveicināti Samantiņas pasaciņās. Turpinam just līdzi mazajai raganiņai. Hejā, valpurģu nakts. Mazā raganiņa kraukli nepaklausīja un naktī aizjāja uz Bloksbergu. Lielās raganas jau bija sapulcējušās. Matiem plīvojot un svārkiem plandot, viņas dejoja ap raganu ugunskuru. Pavisam varēja būt kādi 5 vai 600 raganu. Kalna raganas, meža raganas, purva raganas, miglas raganas un negaisa raganas, vēja raganas, grauzei raganas un zāļu raganas. Viņas virpuļoja juku jukām un vicināja slotas. Valpurķu nakts, hejā, valpurķu nakts, tā raganas dziedāja, pa starpām viņas blēja, ķērca un spiedza, lika pērkonam dārdēt un zibeņiem šķaudīties. Mazā raganiņa nepamanīti iekust ar dejotājām. Hejā, valpurķu nakts viņa dziedāja pilnā kaklā, kopā ar citām raganām virpuļodama ap raganu ugunskuru. Viņa domāja, ja tagad mani redzētu abraks, viņam acis izvalbītos kā meža pūcei. Droši vien arī turpmāk viss būtu gājis labi, tikai savas krusmātes, negaisa raganas, rumpumpeles ceļā viņai dejot gan nevajadzēja gadīties. Krusmāte Rumpumpele nesaprata jokus. Viņa bija uzpūtīga un barga. Skaties tik, kāds pārsteigums viņa iesaucās, pamanījusi juciklī mazo raganiņu. Ko tu šeit meklē? Atbildi! Vai tu nezini, ka jauniem meitēniem aizliegts šonakt ierasties Bloksbergā? Nenodod mani, izbijusies lūdzās mazā raganiņa. Krusmāte Rumpumpele atbildēja, nekā nebija. Tāda nekrietneli ir jāsoda. Ziņkāras dzītes pienāca tuvāk arī citas raganas un sastājās apkārt. Negaisa ragana dusmīgi izstāstīja visu. Tad jautāja, kas ar mazo raganiņu būtu darāms. Viņai jāsaņem sods, iesaucās miglas raganas. Kalna raganas spiedza. Jāved viņu pie virsraganas, tūlīt pie virsraganas.
Protams, kliedza visas pārējās raganas, ņemiet viņu ciet un prom pie virsraganas. Mazajai raganiņai nelīdzēja ne lūgšanās, ne tielēšanās. Krustmāte Rumpumpele satvēra viņu aiz apkaklas un aizvilka pie virsraganas. Virsragana tupēja uz troņa, kas bija sasliets no krāsnes kruķiem. Savilkusi pieri krunkās, viņa klausījās negaisa raganā. Tad uzbrēca mazajai raganiņai. Tu uzdrošinies šonakt atjāt uz Blosbergu, kaut gan raganām tavos gados tas ir aizliegts. Kā tev radās šī neprātīgā doma? Bailēs drebēdama, mazā raganiņa atbildēja. Nezinu, pēkšņi man tik ļoti iegribējās, un es uzkāpu uz slotes un atjāju. Tagad nu esi tik laipna un jāj atkal mājās, pavēlēja virsragana. Pazūdi no šejienes un pēc iespējas veiklāk, citādi es kļūšu dusmīga. Te nu mazajai raganiņai šķita, ka viņai ar virsraganu vēl būtu kas runājams. Vai vismaz nākamgad es drīkstēšu ar jums kopā dejot, viņa jautāja. Virsragana gudroja. Šodien es to vēl nevaru tev apsolīt. Ja nu tu līdz tam laikam būsi kļuvusi par labu raganu, tad var būt. Dienu pirms nākamās Valpurģu nakts es sasaukšu raganu padomi un tad tevi pārbaudīšu. Taču pārbaudījums nebūs viegls. Paldies, sacīja mazā raganiņa, paldies! Viņa apsolīja līdz nākamajam gadam kļūt par labu raganu. Pēc tam viņa uzlēca uz slotes un gribēja jāt māju, bet tad negaisa ragana Rumpumpele jautāja virsraganai. Vai tu šo mazo, nekaunīgo meitēnu atlaidīsi nesodītu? Sodi to, kūdēja arī citas negaisa raganas. Sodi to, sauca visas pārējais. Kārtībai jābūt, kas atjājas uz raganu deju, spītējot aizliegumam, tam jāsaņem sods, lai tas visu mūžu paliktu prātā. Mēs varētu sodīt nekaunīgo meitēnu uz brīdi, iemetot viņu ugunī, ierosināja krustmāte Rumpumpele. Kā būtu, ja mēs viņu uz dažām nedēļām ieslodzītu, gudroja grauzē ragana? Man mājās ir zosu kūts, tā stāv tukša. Viena no purvaraganām sacīja. Man padomā ir kas labāks, dodiet viņu man, un es viņu iebāzīšu līdz kaklam dūņās. Nē, iebilda zāļu raganas, mums vajadzētu viņai krietni saskrāpēt seju. To noteikti gaudoja vēja raganas. Taču mums vēl vajadzētu viņu kā nākas noslānīt. Ar kārklu rīkstēm šņāca kalna raganas. Var taču ar slotu, ieteica krustmāte Rumpumpele. Mazajai raganiņai sametās baisi, kaut tikai viss labi beigtos. Klausieties, sacīja virsragana, kad visas pārējās raganas bija izteikušās. Ja jūs pieprasāt, lai mazā raganiņa tiktu sodīta, mēs to pieprasām, raganas klaigāja visas kā viena un skaļāk klaigāja Rumpumpele. Es iesaku, sauca virsragana, atņemt viņai slotu un likt doties māju kājām. 3 dienas un 3 naktis mazajai raganiņai vajadzēs cilpot, kamēr viņa nonāks savā mežā. Ar to arī pietiek. Ar to nepietiek, kliedza negaisa ragana Rumpumpele, taču pārējām šķita, ka ar to ir gana. Viņas atņēma slotu, smiedamās iemeta to ugunī un novēlēja mazajai raganiņai laimīgu ceļu. Paldies, ka klausījāties! Tiekamies nākamajā sērijā.